Nākamās nedēļas sākumā partija apvienība jaunā vienotība lems, vai četru partiju koalīcijā sadarboties ar Nacionālo apvienību vai progresīvajiem. Pēc šonedēļ notikušajām sarunām tapis skaidrs, ka Nacionālā apvienība ar progresīvajiem vienā valdībā neies, tādēļ būs nepieciešams izvēlēties vienu no divām partijām. Premjerministra samata kandidāte Evika Siliņa šo iespējamo četru partiju koalīciju, ko veidotu viņas pārstāvētā jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība vai progresīvie nosaukusi par reālāko īstenojamo. Mēs visi vienojāmies, ka mēs apzināmies, ka nākamā gada budžets patiešām gaida, un ļoti svarīgi ir nezaudēt tempu šajās sarunās un vienoties gan raiti. Ja par koalīcijas sastāvu joprojām nav skaidrības, tad par valdībai paveicamajiem darbiem ļoti liels atšķirības nesot iezīmējušās, tāpēc sarunām norādīja Siliņa. Ir jomas, par kurām visām piecām valdības veidošanā iesaistītajām partijām ir vienots viedoklis, bet esot arī tādas, kur pozīcijas atšķiras.